Maijā visi riteņbraucēji ceļu ved uz Daugavpili. Pagājušajā sestdienā Stropu mežā parkā notika trešais starptautiskais Daugavpils velokross, kurā piedalījās vairāk nekā 150 gan profesionālu, gan sportistu amatieru no Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas. Turnīra organizators ir klubs Sniegpulstenīte ar finansiālu atbalstu no pilsētas pašvaldības. Ļoti daudz bērnu, ir tīpaši puišu no 6 līdz 8 gadu, tur bija ļoti sīva konkurence. Vairāk sportistu gan profesionāļu, gan amatieru no 12 gadiem un vecāki. Startēja pēcpusdienā. Daži uzdrošinājās pievarēt 8 km distanci, drosmīgākie 16, bet profesionāļie riteņbraucēji gaidīja 3 apļi, kas grūtās trasēs 24 km. Pārsteigumi trasē tomēr būs. Pārsteigumi trasē būs. Es zinu, ka ir ļoti straušs tā kā nobrauciens Kalniņš vējā. Pēc kāda brīža arī būs Kalniņš uz augšu, būs šaurākas staciņas, platākas staciņas. Kā kur ir saknītes, jo daba ir daba un bieži vien mūsu iedzeres nesaskan ar dabas iedzerēm. Tā rezultātā tautas klasē, kurā sacentās amatieri, pirmie finišēja daugavpilieši Svetlāna Galica un Andrejs Maciuhins. Bet starp profesionāļiem labāko rezultātu parādīja pārstāvis no Pļaviņām – Raimonds Brits. Nolēm piedalīties, tāpēc, kad mūsu pusē nav sacensību šonadēļ un nolēm izmanto šīs sacensības treniņu nolūkos. Zināju, kad piedalās HV Express dalībnieki Nolēm, kad jāizmanto šīs te iespējas, ko var izmantot nu, relatīvi te patās, tālu nav jābraukt. Nu, trasi vidējas grūtības, ja runā par, nu, par sevi, ja salīdzina ar sevi trasēm, bet viņa ir fēni iztaisīta pa mežu iet, nu, smuka, laiks, labs, forši. Profesionālajā klasē starp sievietēm uzvarēja daugavpiliete Vija Frīda, bet 29. maijā aktīvās atpūtas cienītājus uz triatlona sacensībām aicina Daugavpils novads. Dalībniekiem būs jāpārvar 10 km pa Daugavu ar kanojām, tad to pašu attālumu ar velosipēdiem un pēdējais posms skriešanā uz 1,5 km. Sīkāka informācija atrodama Daugavpils novada domes mājas lapā www.daugavpilsnovads.lv.